pastāstāt, kādas jums ir dienas grafikas? Kāpēc jūs tagad sēžat skolā un nedancojat? Mēs ceļamies par 6:00, 7:00 ir brokastis. Tad mēs 8:00 jau esam uz laukuma un mēģinam tā kā tās dejas. Un jā, parasti ap kaut kādiem 2:00 ir pusdienas. Un tad atkal mēs braucam uz laukumu, tad dažreiz mums ir brīvais laiks un kaut kā tā. Arī tā diena paiet visu laiku. Kā jūs cīnaties ar miega badu? Jums taču ir jābūt enerģijas pārpilniem, lai varētu uz laukumu kārtīgi nodejoties. Mēs uz laukumu guļam parasti. Tā kā mēs sēžam, mēs visi apguļamies un guļam. Ko jūs darat brīvajā laikā? Ejam uz Vecrīgu, uz veikaliem pārsvarā. Iepērkamies. Kā ir jūs arī tā kā kontaktējaties ar citiem deju kolektīviem vai tikai ar savējiem? Dažreiz sanāk ar citiem kontaktēties, tie, kuri blakus mums dejo. Parasti, tā, kad ir pēdējais tā kā, fināls, tad mēs parasti tā kā, liekam rokas, tad vienmēr visi citi pieci. Tas ir pats labākais, man liekas, ka mēs iegūstam jaunas cilvēkus, ko pazīstam. Pēc mēs atbraucam, piemēram, uz nākošajiem dziesmu svētkiem, tad būs daudz draugu. Un nebūs tāda sajūta, kad visi apkārt ir sveši. Kas ir tas pats labākais, kas ir šajos svētkos? Ko jūs teikt? Jums būtu jānosauc viena vienīga lieta. Kā dēļ jūs piedalāties dziesmu deju svētkos? Kas tā būtu? Man patīk dejot. Vienkārši, tas ir vienkārši tāda sirds lieta. Un, man liekas, pēdējā koncertā es raudāšu. Vienkārši tas jau būs beidzies. Dejošana ir laime. Kā to saka Agnes Daļāvičs. Tā jau asariņas acīs. Jā. Jau iedomājies par to, ka tas drīz beigsies, ja? Tās priekās ir uz tikā. Uz kārtībā. Tas ir jāpiedzīvo pašam. Tā ir laime, tiešām.